Labdien! Sveiciens no Ķīpselas izstāžu centra. Šonedēļ Ķīpselā jau 12. Reizi notiek starptautiskā izstāde Vide un enerģija 2016. Vienlaikus ar izstādi Māja dzīvoklis. Izstādē ikvienam interesantam ir aplūkojami daudz jaunumi energoefektivitātes, videi draudzīga tehnoloģija, zaļās enerģijas un elektromobilitātes jomā. Izstādē var apskatīt dažādas lietas, sākot no apkuras iekārtām, saules sistēmām, beidzot ar nopietnām rūpnieciskām iekārtām. Un aktuāla tēma šogad ir elektromobilitāte, kur ik viens var uzzināt elektroautomobīļu, elektrotransporta priekšrocības. Arī viens no jaunumiem šogad ir tas, kad ņemot vērā ilgstošo izstādes sadarbību ar elektrotransporta piedāvātājiem, mēs Ķīpseles izstāžu centrā esam atklājuši jaunu elektroautomobīļu uzlādes staciju, jeb vietu, kur arī ne tikai izstādes laikā, bet vienmēr ir iespējams uzlādēt elektroautomobīli, un tas pakalpojums arī ir pilnīgi bez maksas. Tādējādi arī BT1 kā izstādes organizātori atbalsta aktuālo elektrotransporta un videi draudzīga transporta attīstību. Aicinām visus interesantus apmeklēt izstādi Vide enerģija un iegūt idejas, kā dzīvot taupīgi, gudri, kā labāk siltināt māju, kādu apkuras sistēmu izvēlēties, kā ietaupīt elektroenerģiju, kā dzīvot zaļi un gudri.